Lūk, tad trīs daļas šodien no manis. Pirmā tāds īsts ievads par to, kāpēc šīs lietas vispār ir būtiski zināt. Otrā lieta ir ļoti īsi par finanšu plānošanas pamatprincipiem. Un tad trešā daļa būs par tēmu, kas saucās uzvedības ekonomika, jeb kā jau mēs te iepriekš ieminējām, mēs tad tie knifiņi, kurus var izmantot savā finanšu plānošanā. Un aicināt to darīt arī citus. Nu, lūk, nu, par naudu kopumā tas, kas ir redzams gan Latvijas datos, gan ne tikai, ir tas, ka jā, ka nauda un stress, diemžēl, un satraukums un visu, ko tas tālāk arī dzīvē ietekmē, tas, diemžēl, viss iet roku rokā. Arī Latvijas sabiedrībā nauda ir viens no visbiežākajiem stresa avotiem tā kā iedzīvotāju vidū. Un turklāt par naudas jautājumiem Latvijas iedzīvotājs atraucas gana bieži, jeb nu, biežāk nekā tas noteikti ir nepieciešams vai vajadzīgs. Un tur noteikti iemesli var būt ļoti dažādi. Viens, nu, protams, ir tad, ja tiešām ir jau kaut kāda finansiāli ļoti, ļoti izaicinoša apstākļa, kuros ir jādzīvo un jāizdzīvo. Tas noteikti ir viens faktors, bet bieži vien arī šis stress, šis satraukums rodās tieši no tādas bezkontroles un nepārredzamības sajūtas par tām mūsu finansēm. Un ir tāda sajūta reizēm, ka tā problēma ir un ka ir kaut kāda izaicinājuma un īsti neizdodas piepildīt to, ko dzīvē gribētos naudas dēļ, ko arī tā kā iedzīvotāji mēdz tā kā atbildēt, vai arī, nu, ka cilvēkiem nav tā kā īsti tad pilnīga skaidrība par to, kāda tad ir tā viņa finanšu plūsma, tāpēc ir tāds nedaudz satraukums, vai es to varu, vai man tas sanāks, kaut ko vienu nopērku, nu tagad jau man varbūt vairāk nekas nesanāks, var sakot, tur ir ļoti daudz tādi tieši šīs nezināšanas šajā pelēkajā zonā, ir ļoti daudz tādi faktori, kas var to satraukumu arī radīt. Un tad, nu, ko tad ar to visu darīt? Un šodien semināra laikā pieskarsimies visām trīs no šīm lietām, un es, jā, tad pirmkārt ir ļoti svarīgi pārzināt savu naudas plūsmu, un tikai tad, kad ir skaidrs, vai ir vai nav problēma, un cik liela tā ir, to var sākt risināt, līdz ar to, nu, to tā kā, to problēmu no tādas palēkās, ja bērns lauka var iznest ārā, un tad saprast, okei, nu, tad problēma ir šāda, tas man neļauj dzīvē sasniegt šo, nu, tad kāda ir varianta, kā mēs to varam risināt. Tad, nu jā, bet tam, lai vispār nonāktu līdz tam jautājumam, ir vispār tā finanšu plūsma arī, nu, jāsaprot, kāda viņš šobrīd veidojās, kur varbūt ir tā kā kaut kas, kur var ietaupīt vai nevar ietaupīt, un tad var domāt tā kā tālāk. Un tas, ko arī rāda, nu, tā kā pētījumi un pieredzes stāsti, ka lielāks naudas daudzums, kurš netiek saplānots, dienas beigās tāpat aizved lielā mērā pie tāda paša rezultāta, kā tas sākotnē ir bijis, nu, teiksim, cilvēkam tur var būt situācija, kurā viņš saņem, piemēram, algas pielikumu, un viņš turpina šo tā kā, nu, lielāko naudas summu, viņš vienkārši sāk pirkt dārgākas lietas, nezinu, labākas lietas, skaistākas lietas, un tā naudas plūsma nepārvaldīt un līdz galam nepārzināt, jo projām ir tā kā nedaudz kā likt tādā kaut kādā ziņā tukšā sietā, līdz ar to, nu, tomēr tā finanšu plānošanai ir liela nozīme pie, nu, ļoti dažādiem ienākumu līmeņiem. Un, jā, tad otrs, kas var mazināt satraukumu, rīsāku un ilgāku termiņu drošību, šeit mēs runājam par apdrošināšanas pakalpojumiem, uzkrājumiem, drošības pilveniem un visu to pārējo, ko kolēģi šīsdienas semināra laikā savās prezentācijās pastāstīs, tāpēc šeit neuzkovēšos. Nu, tad trešā lieta, kas ir arī ārkārtīgi būtiski, ir šie pozitīvi ikdienas ieradumi. Viņi pirmkārt, nu, palīdzēs to situāciju arī tā kā uzlabot un risināt, bet otrkārt tas dos arī to sajūtu, ka ir tās, nu, ka kaut kas jau notiek, kaut kas jau iet uz labu un jūs kaut ko darat, un tas vien arī var tā kā palīdzēt šo satraukumu par finansēm mazināt un dot savu tādu pārliecību, ka tā situācija veidojas pozitīvāk. Nu, lūk, cilvēkam dažādas dzīves posmos, protams, ir dažādas vajadzības, un tas, ko kolēģi arī vēlāk stāstīs, būs vairāk par to, kā sagatavoties un savai ģimenei palīdzēt, nu, tā kā arī sagatavoties šiem dažādiem dzīves posmiem, jo, protams, tas, kas ir nepieciešams cilvēkam, tad, kad viņš ir jauns pieaugušais, viņš tikko ir uzsācis savu patstāvīgo dzīvi, ir kaut kas pavisam cits, nekā tad, ja cilvēks jaunu tuvojas pensijas vecumam.
Tur tās vajadzības ir krietni vien dažādas. Tāpat kā arī tādam nu, cilvēkam, kuram tikko ir izveidota ģimene, kurš ir tāds ļoti ekonomiski aktīvā posmā, kuram ir jārūpējas ne tikai par sevi pašu, bet arī par ģimeni, par bērniem. Nu, tur katrā dzīves posmā šīs vajadzības ir atšķirības. Līdz ar to tas, kas nemainās, jā, ka katrā no šiem dzīves posmiem ir ļoti svarīgi, tā kā, saprast divas lietas. Pirmā lieta, kāda ir mana finanšu plūsma, jo tas tur palīdz situāciju kopumā tā kā kontrolēt labāk. Un otrs ir, kā es ar savām rīcībām šodien varu ietekmēt savu finanšu plūsmu nākotnē. Nu, tas, piemēram, arī uz bērniem pusauģiem var attiekties. Ja, kā tas, ko es apgūstu skolas laikā, tas, kā es mācos, tas, ko es daru papildus skolai, vai kas ir mans izvēles attiecībā uz to, kurus iešu studēt un un kāda līmeņa tā kā izglītības iegūst, tas, protams, ietekmē visu to mūsu tālāko finansiālo dzīvi. Un jā, tās šodienas izvēles viņam ir nu, tādā finanšu kontekstā, ir, un arī droši vien citos kontekstos ir tāda ļoti ilgtermiņa ietekme. Nu, lūk, tad pavisam īsi par budžeta plānošanas pamatprincipiem, kur par to var vairāk uzzināt. Tad, nu, tādā privāto finanšu plānā, ja gribas šis savas finanses tā kā sakārtot un salikt pa plauktiņiem, tad tur, nu, teiksim, tā ir seši soļi, kurus var darīt, lai tas viss īstenotos. Tad pirmais solis, nu, kas parasti ir salīdzinoši vienkāršāks, tad ir, kur man, kāda ir man ienākuma atbildu šo jautājumu. Otrs uzdevums, kurš arī ir salīdzinoši vienkāršāks, ir, kas ir man fiksētie mēneši izdevumi, un ar to mēs domājam, kas ir mans kredīts saistības, komunālajie maksājumi, īre, nu viss var sakot, maksa par televīziju, telefonu, internetu, pieeju, transporta izmaksas un tā tālāk, viss attiecīgi, par ko mēs maksājam, nu, neatkarīgi no kaut kādiem citiem faktoriem, notikumiem, katru mēnesi mēs šo summu attiecīgi tad samaksājam par kaut kādām noteiktām precēm vai pakalpojumiem. Un otrs izdevumu veids ir tātad vispārējo izdevumu mēnešu tā kā uzskaita, lai saprastu, nu, cik tad kaut kādām lietu kategorijām cilvēks naudu tērē. Un, demžēl, un arī no savas tā kā personiskās pieredzes īsti nekādā citā labāka risinājuma, kā vien vienkārši pieskaitīt, pierakstīt visus savus izdevumus un fiksēt dienas beigās katru savu čeku, nu, es tur īsti arī pati neesmu vienu tādu labāku risinājumu atradusi. Un šis nav uzdevums, teiksim, šī nu, tā kā izdevuma uzskaita, nav uzdevums, kur ir obligāti nepieciešams veikt katru mēnesi, citādāk tas, nu, tiešām var kļūt pārāk izaicinoši, bet, teiksim, tu reizi pusgadā vienu mēnesi apņemties šo, nu, tā kā savu tādu izdevumu un pārskatu izveidot un izdevumus var attiecīgi kategorizēt. Un tad, kad mums ir skaidrs, kāda ir mūsu ienākuma un izdevuma, tad mēs varam redzēt, nu, kas tad ir tā, tas, kas tur galu galā sanāk. Varam analizēt, kur tērējam vairāk nekā mums, tā kā varbūt gribētos, kur mēs varētu vēl kaut kādas tā kā lietas ietaupīt, varbūt ir vērts kaut kur salīdzināt kādus pakalpojumus sniedzējus, piemēram, elektrības piegādātāju salīdzināt vai telefonu pakalpojumu nodrošinātāju salīdzināt. Nu, attiecīgi, jā, kur ir iespēja kaut kā tās savas izmaksas minimizēt, un tad jau var domāt par to, kas tad ir tie mērķi, kurus gribētu sasniegt, vai tas ir kāds, teiksim, vai iespējams, tas ir drošības spilvena izveidošana, kurai var atlikt kaut kādu noteiktu naudas summu. Varbūt tas ir ceļojums, varbūt tas ir kaut kāda sadzīves tehnika. Nu, tas droši vien katram ir kaut kas pilnīgi atsevišķs un individuāls, kas ir tas mērķis, un tad, lai mērķi sasniegt, tad ir nepieciešami šie jaunie ieradumi, par kuriem tad mēs diezgan plaši šodien arī parunāsim. Nu, lūk, un šeit ir materiāls, kas ir pieejams naudas skolā, ko mēs arī esam paši vadot nodarbības devuši skolēniem, arī viņiem izmantot, un mums ir bijušas arī, mēs esam organizējuši darbnīcas, kur ir skolēni kopā ar saviem vecākiem, kur viņi šo darba lapu aizpilda un tā kā pārunā, kāda ir viņu tā kā izdevumi, kāda ir viņu ienākumi. Un naudas skolā, tā kad jūs šo, ja gribēsiet apskatīt, tad viņš ir pieejams tā kā Excel formātā, līdz ar to tur automātiski viss arī saskaitās un ir arī paskaidrojumi pieejami pie katras no šīm mailītēm un sadaļām. Nu, lūk, tad šajā sadaļā, lielajā sadaļā par naudu, budžeta plānošana, šeit jūs varat tad vairāk iegūt informāciju un arī darba lapas,
par to, kā tad plānot budžetu, un arī skolēniem ir pieejami materiāli par to, kas ir, kā veidot savu iepirkumu sarakstu, piemēram, dodoties uz veikalu. Un naudas skola arī citās sadaļās ir noderīga informācija par to, kā par budžeta plānošanas jautājumiem strādāt tieši ar skolēniem. Nu, lūk, tā kā jā, varat uzmeklēt šo Excel failu, ko es rādīju, vai iepirkumu sarakstu, vai vienkārši atrast tad, nu, šo informāciju, kāda šie budžeta varianti, kurus veidot, kāda viņa var būt, un tās pieejas, kā veidot budžetu un kā sevi disciplinēt, tik tiešām ir ļoti dažādas. Ir tādi, kuri uzliek sev ļoti naudiskus limitus, tad, nu, es teiksim, mēnesī tērēju ne vairāk kā 400 eiro pārtikai, un es šajā budžetā tā kā iekļaujos, un nekas tur nemainās. Ir tādi, kuri izvēlās kaut kādas brīvākas pieejas, tā kā nedaudz aptuvenāks, sadala tos savus izdevumus. Tad mums ir gan 50, 30, 20, tā kā, kā to nosaukt, formulu, pie kuras mēs tā kā pieturāmies, vai 70, 20, 10. Nu, tad šajās formulās tad 70 ir mūsu tādas pamatvajadzības, par kurām mēs nevaram nemaksāt. Tas ir pārtika, tas ir visas šīs saistības, nu, tādas tiešām lietas, pēc kurām iztikt nevar. 20% ir uzkrājumiem, un 10% tad ir, nu, tā kā vēlmēm un tādām, nu, vairāk sevis izklaidēšanas un palutināšanas lietām. Un tas, ko par budžeta plānošanas, nu, man pašai personīgi vislabāk strādā tāda elastīgāka pieeja, jo arī tas, ko tu līdz strādāšu, stāstīšu par tādiem psihoemocionāliem faktoriem, nav iespējams ļoti, ļoti ilgstoši sevi tādā ļoti drastiskā rāmī turēt. Es varu strādāt kaut kādā laika posmā vairāk kā kampaņa, lai sakrātu kādam noteiktam, nezinu, tur piemēram ceļojumam vai kaut kādai lietai. Arī skolēniem tas var vairāk strādāt kā tāds, nu, tiešām, ka viņš, nu, tu atliec visas savas vēlmes, kuras vien tu vari atlikt, lai sakrātu kaut kādai vienai noteiktai lietai. Nu, kaut kādā šādā formātā, man liekas, tās drastiskākās pieejas tā kā var strādāt, bet, nu, jāsaprot, ka viņas ir kaut kādu termiņu. Nu, tā īsti neesmu dzirdējis, ka ir cilvēki, kuri, nu, droši vien, ka ir kāds tāds cilvēks arī, bet kuri, nu, tā tiešām katru mēnesi pilnīgi katru čeku uzskaitīt. Nu, tas, man liekas, ka jāatrod ir tāds sev derīgs balanss, lai, nu, beigu beigās nesanāktu tā, ka no tās visas finanšu plānošanas tas nogurums ir tik liels, ka beigās nekāda plānošana vairs nesanāk. Bet, nu, galvenais, ko ir ļoti būtiski atcerēties, tas ir, ka pirmkārt ir jāsaprot finanšu plūsma, ir jāsaprot, ka ir kaut kādas pamatvajadzības, par kurām vienkārši ir jāmaksā. Tāpat atsevišķa liela pozīcija ar uzkrājumu veidošana, pēc kuras, nu, arī tā kā īsti to sirdsmieru un tādu, nu, finanšu veselību nav iespējams iegūt. Un tad trešais ir, nu jā, un jāatcerās, ka ir jāatvēl arī nauda savam priekam, vēlmēm un tā tālāk, jo pretējā gadījumā tas, kas notiek sevi ļoti, ļoti ilgi turot rāmī, tad, kad vienā brīdī, nu, apnīk tā līdz galam to drastisko finanšu plānošanu veikt un visu laiku atteikties no kaut kā, tad vienā dienā mēs vienkārši aizējam uz veikalu un nopērkam visu, ko mēs ilgi sev bijām lieguši, un viens dienas laikā iztērējam, jā, tur, nu, tā kā visu to, ko bijām ietaupījuši. Tāpēc tā drastiskā pieeja tādā ziņā viņa, protams, ir ar šo arī bīstama. Bet es domāju, ka daudz jau nekā jauna tajā, ko es stāstu, nebija vairāk. Tiešām tas akcents ir uz to, kāpēc ar mums kaut kādas lietas izdodas vai kāpēc viņas neizdodas. Un tad šeit ļoti būtiski ir tas, ka jā, mums, nu, tā kā jautājums, vai mēs pieņemam racionāls lēmums, un tad ir tāda zinātņu virziens kā uzvedības ekonomika, kas mums saka, ka nē, ka mūsu lēmumi, tomēr tā racionalitāte pieņemot mūsu lēmumus, ir gan ierobežota, un ka mēs nepieņemam lēmumus balstoties Excel tabulās, un mēs paši neesam staigājoši Excel tabulas, bet ir ļoti daudz faktori,
kas tos mūsu tā kā, lēmumus un uzvedību ietekmē. Un tie ir psiho-emocionāli tā kā, faktori, un starp tiem ir arī dažādi aizspriedumi, kuri tā kā, veido to, kā mēs pieņemam lēmumus. Un nedaudz, es redzu, ka laiks jau mums strauji tuvojās beigām, bet nedaudz par aizspriedumiem, tad nedaudz kā tos var tā kā apiet. Un šai tēmai tiešām varētu veselu atsevišķu lekciju noteikti veltīt, jo tā ir ļoti interesanta un dziļa tēma. Un mums ir jātad šie saucamie aizspriedumi, kas no vienas puses mums palīdz izdzīvot, no otras puses viņi mums arī ierobežo mūsu tādas izvēles. Un tad, nu, piemēram, kāda tad ir šie aizspriedumi, kas ietekmē mūsu finanšu lēmumus, nu, tad viens no tādiem noteikti zīmīgākajiem ir tas, ka mēs nu, nodarbojamies ar tādu naudas dalīšanu mentālos kontos. Nu, piemēram, mēs mēnesī saņemam 500 eiro un tad mēs viņu sadalām. Šis ir mans obligāto izmaksu budžets, šis ir mans tur izklaides budžets un šis ir mans ceļojuma budžets. Un viss ir tādā ziņā labi, jo mēs tad varam to naudu arī nu, tā kā sev sadalīt. Dienas beigās jau tā viena un tā pati nauda ar nemainīgu vērtību, nu, tas ir tā kā jāatcerās. Bet tas izaicinājums šajā situācijā nodarbojoties ar mentālo skaitīšanu ir tas, ka ir kaut kādas situācijas, kurās mēs nu, tā naudai, teiksim, tā, kas ir ielikt ceļojuma groziņā, varam tā kā pavisam mentāli savā galvā nomainīt vērtību. Nu, piemēram, ikdienā mēs ietaupam, Aika arī stāstīs, mēs ietaupam nu, 3 eiro dienā vai 2 eiro dienā par kafiju un visu laiku nedzeram kafijas, jo nu, mēs esam ļoti finanši prātīgi un tad mēs aizbraucam ceļojumā un nu, Un tur mēs tā kā neko sev neliedzam, un tur mēs pērkam kafiju par 5, 6, 7 eiro, un, jo tas taču ir nu, tā kā ceļojums, un tajā brīdī mēs tā kā, kļūstam daudz mazāk novērtējam tās naudas, kā, nu, naudas vērtību, tā kā mēs viņu vērtētu, tad, ja mēs viņu ņemtu, teiksim, no ikdienas vai pusdienas budžeta, tā kā tur ir riska ar šo mentālo skaitīšanu, Tā visiem es tiemžēl nepaspēšu iziet cauri, un tad es vēl viens būtisks ļoti, kur es gribēju pieminēt un kurus arī parādīšu. Vairāk ir šis ankurošanas efekts, ka mēs ļoti varam pieķerties pirmajam skaitlim finanšu jomā, kuru mēs ieraugam. Ja mēs aizējam uz restorānu, mēs atveram ēdienkarti, un ēdienkartas pirmajā lapā ir izvietoti ekskluzīvie ēdieni, kas maksā 40, 50, 60 eiro vai nostasās ļoti lielas summas, tad atverot nākamo lapu, kur mēs ieraugam jau salātu cenas, jau zupu cenas, jau pastu cenas, tas viss pārējais liksies ļoti lēti pieejami un nebūs tāda sajūta, jā, ka šajā vietā mums ir jāsamaksā nu, tāda salīdzinoši lielāka nauda, teiksim, par kaut kādu risotto, jo mēs pirmajā lapā esam ieraudzījuši nezinu, tur meža pīles, tur tā kā meža pīle kaut kādā tur mērcē par ārkārtīgi augstu cenu, tad, nu, un tas šie ir triki, ko, protams, izmanto tirgotājus dažādākos formātos, un šeit ir piemērs, jā, ar automašīnu, kur mēs redzam, ka, jā, ieraugam mašīnu 30 tūkstoši, maksā ārpās tik dārgi, bet ieraugam, ka viņi maksā tikai pusi cenu, un tad domājam, o, super. Šeit Es došos tālāk, jo es jums ļoti gribu izstāstīt, kas tad ir tas, kā mēs varam, teiksim, ja mēs esam apņēmušies veidot uzkrājumus, tad nu, kas ir tie 6 soļi, kurus es ieteiktu darīt, lai to tiešām tā kā arī izdarītu. Pirmais solis ir, ja mēs esam nolēmuši izveidot savu finansiālo drošības spilvenu, tad vēlākais brīdis, kad to sākt, ir rīt no rīta. Vislabāk jau tūlīt vai šodien vakarā, piemēram, pieslēdzot sev nu, automātisko tur maksājumu nopaļošanu. Otrs, tad, jo tālāk mēs to atliksim, jo lielāka iespējamība, ka mēs nekad to nesāksim. Nu, tas ir tas 1. Janvāra faktors, ja kad 1. Janvārī mēs visu daram. Un tā. Otrs faktors ir tas, jā, ka ļoti svarīgi, teiksim, ja mēs gribam arī, piemēram, veikt budžeta plānošanu, uzskaitīt visus savus ikmēnešu izdevumus, tad ļoti svarīgi tam ir ieplānot laiku un man personīgi strādā modinātāja pulkstenis katru vakaru pulkstenis 8, kad es zinu, ka tas ir laiks, kurā es apsēžos pie datora un savadu visus savus izdevumus dienas. Un tas var, teiksim, notikt, piemēram, katru svētdienu vai reizi mēnesi, tikai jārēķinās, ja reizi dienā, tas man prasa 2 minūtes. Tad reiz nedēļā mans prasa 30 minūtes un tad reiz mēnesī mans jau prasa pusotru stundu. Vēl ļoti labi to atrast kādu, ar ko to darīt kopā.
attiecīgi atrodiet savu kolēģus, vai, teiksim, ja tie ir tā kā skolēni vai nu, tā kā, ja kurš var atrast kādu, ar kuru šo darīt kopā un vienam otru motivēt, jo šis tā kā sociālais faktors, kad mēs tā kā, nu, daram to kopā, viens otru motivējam, tas ļoti, ļoti tā kā palīdz. Es nezinu, kāds no jums ir piedalījies, bet Ziemassvētkos sākās tāds miljonu soļu izaicinājums Latvijai, un tur tā kā cilvēki sadalījās pa novadiem, un katru dienu bija jānoiet 10 000 soļu, un tu varēji, principā, tur arī redzēt aplikācijā savas novadnieks, tu varēji redzēt, kas tev seko, varēji redzēt savus kaimiņus, varēji darīt to kopā ar draugiem, un ticiet man, es nekad neesmu gājusi tik daudz soļu ziemā vienā dienā, kā tad, kad es sacentos ar saviem draugiem, un mēs to darījām kopā, un tur bija gan tas sacensību efekts, gan tas, ka tu negribi tā kā izkrist no savas pozīcijas, un tas bija ļoti tā kā motivējoši. Un pavisam nobeigumā, jā, tad nu, visus šos tā kā tādus psiholoģiskos faktors, kurus mēs izmantojam, pieņemot finanšu lēmumus, izmanto arī visi citi. Piemēram, nereti mēs dzirdam tādu, saņemam tādus piedāvājumus. Mēs jums iedosim izmēģināt šo interneta rūteri uz vienu nedēļu, un ja nepatiks, tad jūs varēsiet vienkārši atdot atpakaļ vai... Piemēram, tur nezinu, straumēšanas platformām, tur Netflix vai YouTube vai citiem, ir šie viens bezmaksas mēnesis, un šajā mēnesī, kas notiek, jūs principā pieņemat šo platformu kā savu, un tad, kad jums no viņas ir jāatsakās, kaut arī, nu, tā kā tā pa īstenam nemaz nav bijis jūsu, jo jūs bijuši tikai šajā izmēģinājuma periodā, viņi testējuši, jūs tik un tā šo lietu izjutīsiet kā savu un piedzīvosiet ļoti lielu zaudējumu savu, tad, kad jums no tā vajadzēs atteikties. Tā kā šo ļoti uzmanīgi. Ja mēs gribam veidot uzkrājumus, tad arī atceramies katru reizi, ieskaitot naudu savā tā kā uzkrājumā, teiksim, manuāli veicot darījumu. Tas ir tāds no brīdis, kurā mēs no kaut kā atsakamies, kur mēs šo naudu neizmantojam kaut kādām šodienas vajadzībām, bet izmantojam nākotnes vajadzībām, un tik un tā tur tāds atteikšanās mirklis ir no kaut kā, ko ļoti gribās šobrīd, tāpēc automātiskais maksājums sev reizi mēnesī, un vispār automātiskā rēķina apmaksa un visu savu tā kā maksājumu automatizēšana, kur ir būtiski un svarīgi, tad to noteikti var izmantot. Tas ir ļoti labs veids, kā pašam ar sevi strādāt un apiet savus kaut kādus aizspriedumus par to, ko man patīk vai ko man nepatīk darīt ar naudu. Un tad pēdējais noslēdzošais, ko es gribēju pieminēt, arī skaidra nauda ļoti palīdz disciplinēt, jo skaidra nauda ļoti skaidri mums parāda to, kā mēs atsakamies no kaut kā, kas ir mūsu maciņā, kabatā un tā tālāk. Nu, piemēram, ja es reizi gadā dodos uz Siguldu stādu parādi, jo man ļoti patīk audzēt dārzu, es vienmēr braucu ar skaidru naudu, jo tad es zinu, ka es atbraukšu atpakaļ, neiztērējusi visu to skaidro naudu, kas man maciņā ir, tāpēc, ka es ļoti skaidri izjutīšu nepatīkamas emocijas par to, kas viņu ņem ārā. Tā, es nedaudz laikam pārtērēju laiku, bet tas no mans būs viss. Es nezinu, vai jums palika laika jautājumiem. Paldies, bija fantastiski. Man ir jautājums, arī tur bija čatā ierakstīts. Kurai klašu grupai jūs rādījāt naudas skolā šo te piedāvājumu? Es tā kā mēģināju izskatīties, es nevarēju atrast. Tas ir otrā blokā. Viens bloks ir mana ekonomika, kas ir tā kā pa klašu grupām, un otrs ir tas, kas stāv blakus tā ekonomikas pogā, ir par naudu. Tur ir 9 finanšu pratības jomas, un tad 4. Tēma ir budžets. Paldies, Ai, tiešām ļoti interesanti, un arī Ais prezentācija un ieraksts būs pēc semināra pieejams naudas skolā.